Re, viss ēters ir te! Madonā uz kādas mājas sienas pēc mākslinieka Daiņa Rudens izveidotajiem trafaretiem uzzīmētas saules puķis ar Raiņa vārdiem. Ne tauta pret tautu tad karos, bet visas kopā pret tumsu. Madonieši gatavi dalīties ar trafaretiem un pārpalikušiem krāsas baloniņiem, lai šādi uzraksti taptu arī citās pilsētās un ciemos. Redzot, cik kara ietekmē sāsinātas kļūst attiecības starp līdzcilvēkiem, Madonietē Evai Šķēlei radās doma caur Raiņa vārdiem likt aizdomāties, cik svarīgi ir saglabāt mieru savā starpā. Tādēļ tapis šāds sienas gleznojums. Man personīgi ieraugot šo sienu uzreiz, tas saulēns kaut kas liekas, bet tie vārdi, nu, tādi stipri vārdi. Mums ir tiešām jābūt tādiem atbalstošiem cilvēkiem. Galvenais savā starpā nevajadzētu ķildoties Latvijā. Un vajadzētu arī krievu tautības, gan latviešu tautības cilvēkiem izprast, kas notiek vispār tajā režīmā. Kad notiek šīs kara šausmas un ka mēs viņam sekojam līdz, tevī kāpja ārkārtīgi lielas dusmas, tu paliec pats naidīgs, tu pēkšņi, ja esi bijis cilvēks, kurš respektē dažādas kultūras, tu pēkšņi sāc kādu ienīst, kas nav okei. Okay. Sevī jāsaglabā tā gaisma, lai tu vispār reāli kādam varētu palīdzēt un lai tas neaiziet vēl lielākā ļaunumā. Trafaretu uz gleznojumam veidojis mākslinieks Dainis Rudens. Tā tapšanā iesaistījušies vairāk nekā 10 madonieši. Kā stāsta Eva, lai arī laikapstākļi bija nelabvēlīgi. Darbu tomēr izdevies pabeigt. Tiesa īsi pirms pusnakts automašīnu lukturu gaismā. Priecājos, ka kaut ko tādu. Mums taču puķis visapkārt mīlam. Un ēka, nu, tomēr arī tāda pavece. Un tie ir labi, ka tur tāds atjauninājums nāk jau. Tas ir ļoti labi. Māja pieder mums ar vīru, mēs šobrīd viņu atjaunojam. Madonas domē arī saskaņojām visu oficiāli, lai viss būtu, lai mēs nebūtu vandāļi. Mums tie trafareti palika un palika arī krāsu baloniņi. Mēs sapratām, ka mēs viņu varam nodot tālāk un visiem, kam ir interesi, mājas, ēkas, pilsētas, privātie cilvēki var no mums saņemt mantojumā. Un pirmais jau ir pieteicies, tā ir Rīga. Visdrīzāk taps šis zīmējums Bruņinieku ielā. Līdztek uz tām interesi par iespēju turpināt akciju ar mērķi, lai šāds gleznojums taptu teju katrā pilsētā un ciemā, izteikuši vairāki, tostarp Gulbenes noda pašvaldība. Šī ir brīnišķīga iespēja caur mākslu atbalstīt Ukrainu. Laikā, kas nebūtu, nevienam nav vieglas un tik ļoti gribas, lai visā Latvijā uziet saules puķis. Mēs to izdarīsim. Mēs tiešām ceram, ka sekos arī mums. Lai izdodas! Līdz ar to nevienu uz ēku sienām būs redzamas saules puķis, bet iedzīvotājiem atsaucoties akcijai kā simbols pret karu Ukrainā, tā šovasar uzziedēs arī daudzos dārzos. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.